Kāpēc tad Latvijas pasis jau sen nevarēja nokonkurēt ar Omniju? Elementāri. Latvijas naudas dotācijas, atslēgas vārds, kur ir problēma ar normālu uzņēmēju domāšanu, kas tiešām grib strādāt, nevis nolaist uz grunti pastu, ja? Ka to nevarētu izdarīt. Un kā vēl var? Parauks Omniju kaut vai. Nu, un tagad ielikt to Omnijus cilvēku Latvijas pastā, nu, un tad vēl trakāk nāk Omniju pārpirks Latvijas pastu. Lūk, te ir tas ļoti lielais jautājums zīme un izsaukuma zīme. Kas būtībā šis cilvēks ir diversante. Nu, es saprotu, skatoties, lasot, redzot notikušo, ja, nu, nu, kā tu citādi teiksi? Ja, kas tad tas ir? Uz ko viņi iet? Vai ne? Uz valsts uzņēmumu likvidāciju? Būtībā te... Kā interesēs? Te būtu knābam darbs. Protams. Papētīt, kā tas noticis un iespējams arī, teiksim, cik es zinu, dotācijas arī ir kritušas iespējams, man nav ciparu, nemāku teikt. Bet katrā ziņā valsts var iejaukties, un viņai tas būtu jādara. Ir noteikti ir kaut kāda kārtība, kurā ir uzliekama audits, uzliekams Protams. Pārbaude. Protams. Kāpēc, kur, kādas naudas plūsmas, kuri gājuši iekšā ārā? Tas ir pārbaudāms. Atceries, ka gribēja nomest, tur ministrijās bija lietas, ja pa vienu torti pat uzbruka. Ja? Tagad ir, piemēram, šī balīte, ja par 175 tūkstoši. Vienā saka vēl tur 166 tūkstoši, 170 kaut kas tās. Nu, ir 175, tā kā pēc viņu pašu vārdiem, pēc tās Krauzes Čebotres vārdiem ir šī te summa. Ja? Nu, ja viņa pas, viņa tā pasaka tādu viegprātīgu tādu tekstu brīdī, ka pasts iet uz grunti. Ja? Kur ir knaps, ko viņš nepārbauda? Jā, vajag apbalvot, vajag, protams, tos pasta darbiniekus apbalvot. Bet tā summa taču ir nesamierīga. Bet tur mācīja jaunākās Rīgas dejas. Nu, nu, labi, jā, nu, kas mācīja viņa ģimenes locekļi, rādi, kā viņi tur atkaps taisīja jautājumus. Diemžēl tas nav smieklīgi, tas jau tās karātavu humors, jā. Bet raki, ka cilvēks sāk pierast pie tādām nenormālībām. Tas agrāk tā nebija. Saprot, nevarēja tā vienkārši pēkšņi šķēdēt tautas naudu, ja valsts, un viss notiek, un neviens nekā. Un tāpēc, ka mediji ir tiešām korumpēti. Latvijas mediji, lai cik skumi nebūtu, lielā daļa ir korumpēta. Viņos nevar, viņš šie cenzūra ir ļoti spēcīga. Ja? Un tur netiek vienkārši, un tauta vienkārši to varbūt nezina. Un tagad ir bažas, ja? Lielas bažas, ka šis pasts tiek apzināti laist uz grunti, lai viņu vienkārši izpārdotu. Ja? Un tādas runas klīst. Iepriekšējais pasta valdes priekšstādātājs Mārcis Vilcāns bija medijos parādījās, ka 21. Gadā viņš ir gadā saņēmis apmēram 114, nevis 104, es atceros to ciparu, pat 114 520 eiro. Tas ir gadā alga šim cilvēkam, ja, par pastu, kas iet uz leju. Un tad es paskatos tālāk, ja, tas, protams, ir, tā, ir tikai alga. Tur taču nāk bonus klāt, piemaksta varbūt vēl uz pusi vairāk, kas neparādās. Un es iegāju šīs te tagadējās Latvijas pasta vadītājas deklarācijā, ka pieejamā deklarācijā, un tur trūkst, tur trūkst atalgojumu. Tur parādās, ka viņai ir sabiedriskā kārtā. Aizdevusi, ir kaut kāds parāds saistības par 200 pār tūkstošiem ja, šim cilvēkam, bet viņai pašai nav, mēs nezinām, tātad valsts kapitāla sabiedrības valdes locekļu un valdes priekšsēdes atalgojumu. Tauta to nezina. Tauta maksā, tas ir valsts uzņēmums, bet mums nav iespēja to ieraudzīt. Ja? Tas ir ārkārtīgi bīstami. Tur izskatās pēc baigās schēmošanas. Ja? Ja viņa bijusi Omnivā, un tagad parādās Omnivas ziņa, ka Omniva ir gatava pārņemt Latvijas pastu, kāda tā, kā tas ir saprotams. Ja? Tad ko, Latvijas pasts tiek laist uz grunti, lai pārņemtu Omniju, kas tur notiek. Ja? Tā ir viena no versijām. Ja? Otra versija vienkārši, vai šie cilvēki ir totāli nekompetenti, ja? Totāli slinki. Ja? Viņi varbūt uz balītēm iziet, tā kā valdība pašreizējā. Ja? Kā jaunās vienotības politiskais kartels. Ja? Balītes, lidojumi, turisms, vai ne? Un kamēr valsts iet uz grunti pilnīgi. Nu tā izskatās, ka šobrīd izskatās tas pats ir pastāv. Tā kā zivs pūs no galvas un tas aizgājas uz pasu bīstam situāciju. Latvijas pasts ir tiek dotēts. Salīdzinot, piemēram, es gadus četrus apakaļ pētīju sabiedrisko transportu. Tallinā un Rīgā viņš tiek dotēts. Tāpat Latvijas pasts tiek dotēts šajā mirklī. Tad Tallinā bezmaksas transports tiek dotēts mazāk nekā Rīgā maksas. Nu, te ir skaidra bilde, kas notiek. Kāpēc cilvēkiem maksā tik mežonīgas, ārprātīgas algas? Nu, tas ir tādiem cilvēkiem, kas ir totāli lež uz grunti valsts uzņēmumu.
mums. Tas ir ļoti jocīgi. Un tā domāšana arī nepastāstīs panorām, ka jāizbeidz šī te aizņemšanās, šī te parādu domāšanas veids, ja. Ka mēs dzīvojam uz parādu, mēs dzīvojam uz parādu. Ja jums piederētu kāds uzņēmums, vai ģimene, ja, nu, savu ģimeni. Un kāds taisītu nepārtrauktus parādus, apķīlātu māju, apķīlātu visu nekustamo, kustamo mantu, ja, tur visu īpašumu, ja. Ko jūs darītu tādu, nu, jūs viņu liktu valdē kādā savā vai uz tādam ģimenes loceklim uzticētu darījumu veikšanu. Un šeit ir situācija tāda, ka masu mediji tik tālu slavina, ja, šo te aizņēmēju valdību, ja, uz tautas nākotnes rēķinu, uz mūsu visu rēķinu viņa aizņemās. Tik ļoti slavina, ka tie vēlētāji vienkārši nesaprot reizēm, ja, nesaprot to būtību, ka uz viņiem aizņemās un ka tie ir ārkārtīgi toksiska rīcība, kura ir jāaptur, jānomaina šī vara pašreizē, jo viņi nespēja strādāt normāli, viņi nespēja vienkārši strādāt bez aizņemšanās un nespēja strādāt tiešām valsts un tautas interesēs. Pilnīgi. Nu, kā likvidē? Nu, kā? Tad jau ļoti vienkārši. Kādam ir kāda grupējums, kuriem varbūt ļoti izdevīgi, un nevis varbūt, bet noteikti ļoti izdevīgi. Visu valsts uzņēmumus izpārdot, kaut kur, ja, pašiem sapīt periferijā villas, ja kaut kādās salās vēl tur, kur offshore salikties iekšā. Un tad kādā briesma brīdī vienkārši pirmiem momentā, ja tur dažu minūšu laikā, laisties projām. Un pēc tīrākas loģikas viņiem vajadzētu būt izdevīgi. Nolaist pēc iespējas vairāk to Latvijas pastu uz leju, lai viņi nu pavisam par lēto varētu, jo viņš jau neko nemaksā. Viņš ir mīnusos un tad mēs noseksim tos parādiņus un paņemsim to pastiņu. Nu, tas jau ir bijis vairākas reizes. Bet tur ir obligāti jāliek barjeri noteikti. Tas ir tāda sarkana līnija jau te veidojas. Kādā veidā? Kādā veidā vienkārši aktīvi pa to runājot, protestējot. Ir vēlēšanas, tagad Eiroparlamenta, ir pašvaldība vēlēšanas, būs Saeimas vēlēšanas, cilvēkiem jāizdara izvēle. Jo vairāk viņi parādīs, ka viņi nav apmierināti ar pašreiz valstī notiekošo un daudzi tiešām nav apmierināti. Ja? Nu, jo labāk būs, jo viņi vienkārši sajūtu šo te tautu sēlpu pakausī, ja, un viņi vairs nevar tā, nu, tā rīkoties. Un, piemēram, kā notiek pastā, ja? Pastā viņi skatās, nu kā, pacēla algas pa tādu summu, presē noplūda, ka tagad valdes priekšsēdētājs saņem tādu naudu. Nu, nu nekas, nu, bet nekas jau nenotika. Nu, tad pacēls vēl vairāk, nu, tad uztaisīs tādu pālību, bet nekas jau nenotika. Neviens jau nesauc uz sarkanā tepiķi vai arī neteic vienkārši, nu, kas ir, ja? Kas te notiek, ja, momentā atmaksāt vai izbeigt, ja, to situāciju. Nē, viss notiek. Valdība vienkārši kā ir privātu kariņš lido privātām lidmašīnām, ja, citi premjeri arī to pašu līdzīgi dara, helikopteriem vizinās un lidinās, ja, uz tautas naudas, ja, uz šo te nodokļu maksātāju. Un uz parādu, kas ir bīstam, uz parādu, nav jau Latvija uzkrājusi tādu naudu, lai tagad varētu izšķērdēt šauras kartels, šauru klipu. Kāpēc viņi tā dara? Tāpēc, ka viņi tā var nesodīt darīt. Kāpēc cilvēki vēl nepietiekoši protestē vai nebalso, teiksim, par veselīgiem spēkiem, vēl nav pietiekoši štruntīgi, kultūrāli sakot? Nu, tas vārdas sindroms, jā. Nu, tas vārdas jā. Tā paraugs, jā, ka vārdu lēnām uzkarsējot, viņi pat nejūt, jā, kā viņi lēnām atrofējas. Tiešām, nu, jāsaka, kā ir, jā, šī tā īstā valsts nozakšana. Ne tas, ko kādreiz tur Judiņas plātījās, jā, šī šobrīd notiek, jā, ar šiem valsts uzņēmumiem, kas notiek, kā veidojas, jā. Tas ir ārkārtīgi bīstams tendens. Nu, ko tad vēl pārdot visu Latviju, ko Latvijas mežs te pēdējais. Nu, tas ir viss, kas palīdz. Nu, viss, kas to vēl var. Ir tas drausmīgais, ka valsts nedomā šobrīd šī brīža varas politika ir vēsta nevis uz ekonomikas spēcināšanu. Uz tiešām ekonomikas spēcināšanu un valsts spēcināšanu. Tas pats tas vienmēr ir tur solī, bet tieši otrādi, jā, uz izputināšanu. Un ja mēs neko nedarīsim, tad būs tā kā Rīgas kinostudijas filmā Ezera sanāta bankrots. Rakstiet lūdzu komentāros, ko jūs par to domājat.